Re, viss ēters ir te! Iesniegumu skaits par valsts apmaksātiem slimības pabalstiem arī šogad ievērojami augs. Piemēram, martā Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra saņēmusi 127 tūkstošus iesniegumu. Tas ir nedaudz mazāk kā februārī, taču daudz vairāk nekā ierasts. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā atgādina, ka saistībā ar ļoti lielo saņemto iesniegumu skaitu ticis pagarināts termiņš, kuru laikā tās darbinieki pieņem lēmumu par pabalstu izmaksu. Vēl līdz 22. aprīlim šis termiņš ir 30 dienas līdzinējo 10 dienu vietā. Lai nebūtu kavēšanās ar pabalstu izmaksu, aģentūras darbinieks strādā virs stundas. Skaits joprojām ir ārpus ierastā, kāds ir bijis līdz tam laikam, ka iesnieguma skaits rekorda lielā skaitā palielinājās. Jā, un kad arī ir šī te nu, kapacitātes trūkums pabalsta piešķiršanā, un kā zināms, ir pieņemts arī šis te grozījumi likumā, kas vēl paredz līdz 22. aprīlim iesniegtos iesniegumus Valsts sociālai apdrošināšanas aģentūrai, tātad izskatīt un lēmumus pieņemt 30 dienu laikā. Jāsaka, ka situācija uzlabojās un iet arvien labāk. Ja mēs paskatāmies uz šīs nedēļas pirmdienu, tad tie bija 84 tūkstoši neapstrādāti iesniegumi, ja, uz pirmdienu, bet uz šodien tie jau ir tikai 77 tūkstoši. Aģentūrā prognozē, ka tās darbs normalizēsies kā ierasts vasaras periodā, kad cilvēks slimo mazāk. Tomēr saistībā ar izmaiņām, kas paredz, ka no šī mēneša valsts izsniegtā B lapa darbiniekiem pienāksies dienu agrāk nekā līdz šim, iesniegumu skaits varētu atkal pieaugt.